Re, viss ēters ir te! Latvijas televīzijas skatītāji iespējams jau agrāk ir pamanījuši atsevišķas jauno režisoru filmas. Ar šo dienu LTV1 noteikts ir īpašs laiks trešdienās, pus 11. Vakarā, kad jauno režisoru veidotās filmas sasniegs plašāku skatītāju auditoriju. Kādas tēmas programmā izvēlētie darbi ataino un kas pašiem kinorežiju apgūšajiem pašlaik šķiet pievilcīgākais vai arī grūtākais filmu radīšanas procesā? Par to turpmākajās minūtēs. Labrīt! Labrīt. Labrīt! Mums ir tad līdzās gan Lija Linde no Latvijas kultūras akadēmijas, gan arī Marta Elīna Martinsone, vienas filmas režisora, par ko mēs arī runāsim, un Gints Zilbalodis, arī zin, animācijas speciālists, teiksim tā. Lienē, par ko mēs runājam, kas ir jaunie režisori? Sākumā noteikti vajag to terminoloģiju saprast, vai tie cilvēki, kas ir kādu laiku jau apguvuši arodu, bet joprojām ir jauni, tie, kas ir sirdī jauni varbūt, ja? Un vai runa par gadiem, runa par pieredzi? Tā kā vairumu no šīs programmas veido Latvijas kultūras akadēmijas filmas, tas ir gan absolventu, gan studējošo filmas. Un, arī vēl studējošo? Arī vēl studējošo. Piecas filmas ir no mūsu kultūras akadēmijas filmām. Piecas ir maģistru filmas, to skaitā arī Martas filma, kas ir jau absolventi. Un piecas savukārt ir studenti, kas pat labam vēl studē bakalauros trešajā kursā. Un tās ir filmas, ko viņi veidojuši pirmajā, otrajā kursā. Tātad, bet to, kas ir jaunais režisors, es pat... Īsti nemāku teikt, tas tātad ir tāds zīmols, kurā mēs varam apvienot gan studentu filmas, gan arī filmas, kas ir tapušas varbūt ārpus kultūras akadēmijas, kā Ginta filma. Kas dominē jauno režisoru darbos? Spēlu filmas, dokumentālais žanrs? Nu, šajā programmā ir no kultūras akadēmijas gan spēlu filmas, gan dokumentālās filmas. Vairums ir spēlu filmas, bet arī divas dokumentālās. Bet kas dominē? Nu, teiksim, tā žanriski lielākā daļa ir komēdijas, bet viņi tās ir ļoti, ļoti dažādas. Gan romantiskas komēdijas, gan pārpratuma komēdijas, gan intelektuālās metakomēdijas. Tā kā, nu, varētu teikt, jā, ka humors ir tā lieta, kas jauniem režisoriem ir tūpies. Viena no komēdijām ir tā, kas šovakar būs arī skatām. Mēs šeit varam sarunu iesaistīt Martu Elīnu Martinsonu. Arī Viesturs Kairišs iznāk no meža. Jā, ļoti intriģējoši nosaukumi. Jā, un arī... Viesturs Kairišs pats deva atļauju izmantot viņu vārdu nosaukumi. Jā, viņš arī pats piedalījās filmas uzņemšanā. Kas ir tas, nu, nezinu, varbūt vienkāršais vai grūtais bijis, veidojot šo filmu, kas arī ir, saprot, komēdijas žanrā. Vispār komēdija jau bieži vien liekas tā, ka vieglais, bet patiesībā laba komēdija uztaisīta un nekāds vieglais darbiņš nav. Tur varētu piekrist, jo tas, kas bieži vien pašam šķiet smieklīgi, pārējiem cilvēkiem pavisam nešķiet smieklīgi. Un tādā ziņā varētu teikt, ka pats grūtākais ir uztaustīt to pareizo attiecību, kas pašam liekas uzjautrinoši un kas varētu šķist uzjautrinoši citiem. Un tādā ziņā es varu teikt, ka man ļoti daudz palīdzēja darbs ar aktieriem, jo arī viņi ļoti daudz ko pienas klāt gan scenārijam, gan tam, kā tas izskatīsies, gan tas, kas notiks uz ekrāna. Marta, jūs arī saņēmāt Lielo Kristapu par šo filmu pa kategorijā labākā studentu filma. Liels pārsteigums bija, vai bija tā kā sajūta, ka varētu būt? Nu, cerība jau, man liekas, vienmēr visiem iekšā ir, bet tas bija pārsteigums, jāsaka, jā. Tas tāds patīkams pārsteigums. Arī noteikti Gintam vaicāsim par to filmu, kas ir jūsējā. Tas būs cikla nevis šovakar, bet tas būs pēdējais cikla noslēgušais darbs. Martā jau 3 mēneši šī programma būs Latvijas televīzijā animācijas filma Prioritātes. Jau dažus gadus bijusi apritē un nevienā vien arī starptautiskā ekrānā paviesojusies. Jā, tas bija mans diplomdarbs Jāņa Rozentāla Rīgas mākslas vidusskolā. Animācijas filma par cilvēku un suni, un kā viņi mēģina nokļūt mājās no pamestas salas. Bet animācija, tas, nu, absolūti nebija tāds tikai studiju objekts, bet es saprotu, jau tāds dzīves aicinājums no pašiem pirmsākumiem, cik es kaut kur izlasīju, ka jūs pirmā animācijas filma jau 8 gadu vecumā tāpēc ir. Jā, animācija jau ļoti ilgi taisu, bet šī bija pirmā 3D animācija, ko kopš šīs filmas es tādā tehnikā vien strādāju, ka 3D animācijā es gribēju to telpisko vidi atainot un kameru ekspresīvu, kur zīmē tam animācijā ir ļoti grūti atainot. Tas ir sarežģīts, tas individuāls darbs, sēdēt, klikšķināties stundām, nedēļām, mēnešiem pie datora, vai tur arī manā, komandas aspekts ir svarīgs? Jā, manā gadījumā tas ir individuāls, es tā kā visu pats taisīju, bet, protams, lielās studijās ir ļoti liels komandas. Lienas, tarp citu, cik plaši ir studentu interese par tieši režiju, studēt režiju?
Nu, tā, man liekas, nu, vismaz tā, runājot par kultūras akadēmiju, tā ir viena bijusi vienmēr no visprestižākajām studiju programmām, ko cilvēki vēlas studēt. Vienmēr, bet pēc tam, cik daudz konkursu. Aiziet un tiešām strādā par režisoriem? Esat pētījuši? Kopumā nozare no visām kinoprogrammām mums paliek aiziet nezinu, līdz 80%, bet režisori vienmēr ir tikai nedaudzi no kursa, kuri beigās ļoti nopietni turpina strādāt nozarē. Jūs bet arī... kino paliek vairums. Jā, un arī tādu zināmu rekrutēšanu arī vēl nodarbojoties. Es saprotu, ka 16. janvārī saldu vēl būsiet arī, ja, stāstot par... programmas iespējām un piedāvājumiem. Jā, jo mēs tagad kopš nākamā gada pirmo reizi sāksim to, ka bakalāra programmā varēs studēt katru gadu. Maģistra programmā tas ir bijis, jau sācies, jo līdz šim bija tā, ka ikpēc dažiem gadiem mēs uzņemam, bet tagad varēs studēt katru gadu. Operatoru režisoru pamīšu studēt gaitas viss? Nē, viņi iet paralēli, bet tagad mēs, jā, tagad pilnīgi katru gadu cilvēks, kas pabeidz vidusskolu, var nolemt, ka beidzot viņš var iet un darīt šo radošo lietu, kā uzņemt kino. Ko iespējas plašas galvenais uzņēmība un talants. Jā. Paldies Lienai, arī Martai un Gintam. Jūsu filmas tātad būs Latvijas televīzijas skatītājiem arī vērojams. Martas filma jau šovakar, es tur skairišu, iznāks no meža pus 11. Tieši LTV1. Paldies par sarunu un lai sokas arī turpmākajā darbā visam noteikti.